Pagājušā gada novembris ieguva asiņainā mēneša nosaukumu. Diemžēl aizvadītais marts uz Latvijas ceļiem nes šādu pašu apzīmējumu. Satiksmes negadījumos miruši vismaz 20 cilvēki, ļoti daudzi no tiem jaunieši. Smagākās avārijas notika Zaubē, kur auto ietriecoties kokā mira visi 6 braucēji. Stendē, ignorējot slēgto pārbrauktuvi, jaunietes vadīts auto saskrējās ar vilcienu laupot dzīvību diviem un ievainojot vēl divus cilvēkus. Bet pagājušo nedēļu traukšanās lielā ātrumā liktenīgi izrādījās 4 jauniem puišiem Jūrmalā. Šis gads uz Latvijas ceļiem kopumā sācies ļoti drūmi, nepilnu 3 mēnešu laikā. Uz ceļiem bojā gājuši 44 cilvēki, un tas ir teju divi tik, cik attiecīgajā periodā pērn. Ja raugāmies 10 gadu griezumā, tad nenoliedzama situācija ir uzlabojusies no 500 bojā gājušo 2003. Gadā līdz 2013. 179 bojā gājušajiem. Pagājušā gada asiņainais novembris gan visu šo gadu laikā pirmo reizi ir pārtraucis lejupējošo tendenci. Lai nu kā, vairāk nekā 170 dzīvību gadu, tas ir pārāk daudz. Uz Eiropas Savienības fona mēs joprojām izskatāmies sliktākajā galā. Vismazāk satiksmes upuru pērn bijis Zviedrijā un Lielbritānijā. Eiropas Savienībā vidēji tie ir bijuši 52 cilvēki uz miljonus iedzīvotājiem. Latvijā šī statistika, diemžēl, ir daudz drūmāka. Tie ir 86 cilvēki uz 1 miljonu iedzīvotāju. Un vēl nedrošāka satiksme ir bijusi vienīgi Polijā, Luksemburgā un Rumānijā. Latvijā pērn nāvējošākais pārvietošanās veids bijis vieglais auto. No 179 bojā gājušajiem 71 bijis auto šoferis vai pasažieris. Tikpat apdraudēti satiksmes dalībnieki joprojām ir arī gājēji. Daudz bojā gājušo tieši diennakts tumšajā laikā ārpus apdzīvotām vietām lielai daļai nav bijis atstarotāji. 26 bijuši velo, motocikla vai mopēda braucēji. Pēc aizvien pieaugošā upuru skaita aizvadītajā rudenī atbildīgās amatpersonas aktīvi ķērās pie bargāku sodu izstrādes ceļu satiksmes noteikumu pārkāpējiem. Tā kā lielā daļā negadījumu pie vainas bijusi bezatbildīga ātruma izvēle, liels uzsvars likts uz šiem pārkāpumiem. Satiksmes ministrijas virzītie grozījumi likumā paredz, ka tiem laikiem, kad auto vadītājs varēja pārkāpt atļautu ātrumu pat par 20 km stundā, riskējot saņemt vienu brīdinājumu vai 7 eiro sodu, ir jābeidzas. Tiek rosināts, ka jau par 10 km stundā lielāka ātruma sots varēs būt 10 eiro, bet par pārkāpjot līdz 20 km stundā jau 20 eiro. Arī pie lielākiem ātrumiem pārkāpumiem sodiem būs jāaug, piemēram, no 55 uz 70 eiro. Bet vēl pārgalvīgāk braucēji šķirsies nevien no naudas, bet arī tiesībām. Par braukšanu dzērumā naudas sodu lielums un tiesību atņemšanas termiņus neplāno mainīt, tikai no 2017. Gada plāno atcelt 5 līdz 15 diennakšu sēdēšanas restēm. Satiksmes ministrijas virzītajā piedāvājumā bija punkts, ka par stūrēšanu smagā reibumā spēkratu var konfiscēt. Tomēr šīs dienas apakškomisijas sēdē Saeimā šis punkts netika atbalstīts. Tagad iznāk, ka grozītajā likumā sods dzērājšoferiem varētu kļūt pat vēl maigāks. Policijā uzskata, to pieļaut nedrīkst. Atsakoties no šīs te konfiskācijas, ko tad satiksmes ministri iekšlietu ministrijas ir virzījusi, un tālākā nākotnē, tieksim, atsakoties no amnestijas aresta, skaidrs, ka tas varētu dot tādus nepatīkamus signālus, ja, un iespējams arī šo dzērājšoferu skaits varētu palielināties. Uz doto brīdi gan satiksmes ministrija, gan iekšlietu ministrija, tā skaitā valsts policija, ir par šo konfiskāciju, bet, protams, tas ir viss vēl diskusijas ceļš, un tā kā skatīsimies, kā tas izdosies. Policija arī paļaujas uz CSDD piedāvājumu dzērājšoferiem atņemto tiesību atgūšanas procesu krietni sarežģīt un pagarināt nevien ar eksāmenu kārtošanu, bet arī padziļinātām veselības un psiholoģiskajām pārbaudēm, kas kopumā varētu prasīt pat gadu. Šāda kārtība varētu laupīt braucējiem vēlmi sēsties pie stūras reibumā. Piedāvātie grozījumi likumā tālāk jāskata Saeimas juridiskajā komisijā, kas varētu viest vēl kādas izmaiņas. Cīņa ar agresīviem un bezatbildīgiem braucējiem ir viena sadaļa satiksmes drošībā, bet lai uz ceļiem nonāktu tikai tie jaunie autovadītāji, kuri guvuši gana labas iemaņas, ir ceļu satiksmes drošības direkcijas lēmums pagarināt braukšanas eksāmena laiku no 25 līdz 40 minūtēm.